Tā, te man disks tāds ir. Te disks, te ir brošana bloks. Pilsim klāt. Šitam brošana blokam ir tāda laba īpatnība, ka viņš atslēdzās pie 10 ampērā. Nē, pie 20 ampērā. Ja pārsniegt 20 ampērā, viņš atslēdzās. Tā, pirmkārt jau viņš, tas disks, mēs te liekam iekšā. Dzirka klab. Labi. Pastīsimies. Jā, bet taisīs mējuši disku vaļā. Tagad mēs paņemam. Tas te ir šis. Tas ir Samsung disks. 16 GB, SATA, 8 MB, 8 MB, tur iekšā, nu es nezinu, nu tas varbūt kādā serverē stāvēs, nu es tipu šaubos. Patariņš ir normāls, tas ir 12, nē, nav normāls, 12 reizes, nu tas ir 6 vati, un plus 5 reizes 7 Reiz 4 vati. 10 vati patēriņš. Es par daudz. Viņš tādu disku, tas ļoti daudz. Nu kā, kas tur klapīt? Tad neko kas šņaukā jau šodien. Nu, pasīsimies, kas tur ir. Nu, kas nācā. Labi, izlaiks smārās momentu. Ok, kas mums te ir? Aizmirst, skrubīt. Es par viss uzsilstu, ļoti uzsilstu. Kur man te ir? Skrūgriezīts. Tā. Ok, te ir. Es pirmo reizi tik lielu vāku redzu. Ok. Smuki stās īstenībā. Upsā. Upsās jau smuki. Nu, vēlreiz. Un tā fiška ir, tā ir, nu, galviņa. Magnēti ļoti liela. Arī, vispār liela magnēta arī. Arī liela magnēta. Samsung disks. Samsung disks. Nu. Kāpēc tu izprost? Viņam ir priekš kam te magnēts ir pielīp. Ok, te es galam. Īpatnē disks. Es redzu, ka šeit vienkārši Samsungam nenāk ārā galviņas. Parasti nāk te ārā galviņa, nāk, bet Samsungam nenāk. Un viņa fiksātors galā ir te magnēts. Viņš tā fiksējās īstenībā. Par labu domu. Ba vidu vēl kaut kādu plāksni ilgi tiekšā. Jā, baigi īpatnē. Liels attālums īstenībā. Nezinu, kaut ko tad... Labi, mēģināsim vēlreiz. Labi. Aiziesim tur tālāk. Nu. Kas ir?
Koks kontrolēt no beca. Nu, nu, nu. Koks lasīšanās sūrīt. Jā. Un laikam nesatāsīšu. Bet, nu, apcieties var. Tā, nu, disks šitāds, viņš griežās. Samsung disks. Samsung. Un magnēti tik lieli. Diezgan lieli magnēti ir. Nu, nu. Viņš nevar noidentificēties.